Godātie novada iedzīvotāji un šoreiz ir tīpaši novada uzņēmēji, gan esošie, gan topošie. Pašvaldība ir visnotaļ ieinteresēta uzņēmēja darbības attīstībā mūsu novadā, kas rada jaunas darba vietas, sniedz pakalpojumus gan mūsu iedzīvotājiem, gan ārpus mūsu novada. Un tamdēļ, līdz šim netiešā formā mēs esam dažādā veidā centušies atbalstīt uzņēmēju darbību, gan palīdzot viņiem ar tiem pakalpojumiem, kas ir atkarīgs no pašvaldības, gan arī aicinot viņus uz mūsu ikgadējiem pasākumiem, kas notiek kopā ar Ropažiem Garozi, kas šogad arī plānojās. Šoreiz tas notiks Ropažu pusē, un pēc plāna ir, ka tas notiks marta beigās. Par to mēs atkal informēsim atsevišķi. Bet, lai uzlabotu šo te saikni pašvaldību, lai labāk izprastu, kādas ir mūsu uzņēmēja vajadzības, mēs arī plānojam tuvākajā laikā mūsu novada mājaslapā izveidot speciālu sadaļu, kas būtu veltīta uzņēmējiem, kur mēs viņus aicināsim visus, kam ir vēlme piereģistrēties, kur viņi norādīs savus datus, kas viņi tādi ir, kāds ir viņa galvenais pakalpojuma veids, bet to nevajag uzskatīt, ka tā ir viņa reklāma priekš. Priekš reklāmām ir speciāls sludinājums, sadaļa un tā tālāk. Ja? Un attiecīgi arī tur būs tāda jaunuma sadaļa, kur mūsu pašvaldībā diezgan bieži pienāk dažādas informācijas par iespējamiem projektu atbalstiem un no Eiropas fondiem un citu veidu instrumentiem, kur šie te jaunumi tiks publicēti, gan arī no Siguldas biznesa inkubatora, kur mūsu novadi uzņēmēji var saņemt savu palīdzību un attīstīt savus projektus. Tā kā lūgums būtu atsaukties tiem, kam ir interesi, ja viss tiks ievietot šī mūsu mājaslapā, un attiecīgi tas uzņēmumam palīdzēs nodrošināt un paaugstināt viņa atpazīstamību, un arī, ja tas pakalpojums vai tie produkti, ko viņš ražo, ir domāts tieši vietējiem tirgum, tad tas būs papildus tirgus iespējas un papildus klienti. Tā kā lūdzu skatieties, ja ir kaut kāda ieteikuma šīs mājaslapas sadaļas izveidē, mēs būsim ļoti pateicīgi un uz priekšu, lai visiem veicās. Paldies! Tagad būs jauna sporta zāle jaunajā skolā. Nākā pasaļ viņa būs gatava, un tad jau droši vien vēl vairāk sports attīstīsies. Nu ko, diemžēl man ir jāsaka tas, ka es jūs vairāk iepriecināt nevar, jo, kā jūs zināt, mums lagā nevedās uz mūsu valdības veidošanu, līdz ar to arī ar budžetu
ir tā kā ir, un es īsti nezinu, kā ar finansējumiem būs, bet nu, es tagad šodien svētku dienā negribu ieslīgt, bet nu, neizskatās, pārāk labi neizskatās. Nu, bet šodien jāsaņem balvu, šodien jāsaņem naudu, šodien jāpriecājās, un es domāju, ka viss būs labi. Lai jums labi veicās! Mēs. Vakar visiem vēl tiešām prieks uz redzēti kublā skaitā, jo šis pasākums jau notiek, es neatceros kuru gadu, bet katru gadu mēs esam palikuši kublāk un kublāk. Tas nozīmē, ka arī pie mums sports attīstās, un pēc sports attīstās arī pašvaldība palīdz kaut ko, lai tas notiktu. Tā kā ņemiet visi kopā labi, ko pašvaldība jums palīdz. Šodien es gribētu novēlēt jums patīkamu vakaru. Šodien būs kāds uzvarētājs, kāds var būt. Nebūs uzvarētājs, jo sportā visi nevar uzvarēt, tā kā lai nav apvainojumi, ka es esmu labākais, ja es neesmu labākais, sports ir sports, tas ir jāsaprot. Un galvenais es gribētu, lai novēlēt jums nākošajā gadā, tas ir šajā, to, ko Mārtiņš aizmirst, kas ir pats svarīgākais, mums veselība, lai būtu veselība. Ja nebūs veselība, tad jau būs grūti. Ja būs veselība, es domāju, arī mājās otrs pusīt sapratīs, kāpēc mēs neesam tik vieti mājās, bet esam projām. Tā kā baudiet šo vakaru, lai jums labu veselību un labu rezultātu. Bet es izmantošu to iespēju, ka ne visi lasa avīzes un ne visi skatās arī internetā. Trīs paziņoju. Pirmais, šogad ir Latvijas jaunatnes olimpiāde. Es aicinu visus mūsu jaunos sportistus pieteikties, lai mēs zinām, kas mums ir, kas mums nav un ko mēs varam pieteikt. Otrais. Marta mēnesī būs Zolīts turnīrs. Tā kā ņemiet vērā to daudz, uzzin tikai pēc tam. Un trešais. Pēc nedēļas sāksies ziemas futbola turnīrs, tā kā arī lūdzu piesakties. Es to esmu veikšu. Visiem veiksmīgi vakar. Paldies! Gada jaunā sportiste. Tātad labākā gada jaunā sportiste ir diezgan daudz pieteikumi un parādījuši tiešām labus sniegumus gan Latvijas, gan arī starptautiskajās arēnās. Un kā pirmā no viņām mums ir Jekaterina Soldokiha, vadošā Latvijas sportista paukošanā ar floreti, lielākie sasniegumi 2018. gadā kadetu pasaules čempionātā 13. vieta un Eiropas čempionātā 18. vieta, 4. vieta komandā. Kā nākamā mums nominanta ir Laura Luīze Lēnerte, aizvadījusi labu sezonu jātnieku sportā konkurā. Latvijas jātnieku federācijas rudens kausā 1. vieta, Latvijas Republikas čempionāts konkurā jauniešiem 2. vieta, starptautiskās sacensības pieaugšo konferencē Rīgā 5. vieta, starptautiskās sacensības šauļa arēnā atvērtajā maršrutā 1. vieta. Nominācijā labākais Latvijas jātnieks konkurā bērni līdz 16 gadiem 3. vieta. Kā nākamā mums ir Patrīcija Sarmola, vieglatlētika, meistarkandidāte garajās sprinta distancēs 200 metriem, 400 metriem un 4x400 metriem distancē. Latvijas čempione U18 300 metros, Latvijas vice čempione U18 800 metros, Baltijas čempione U18 4x200 metru stafetē, Baltijas vice čempione, prezidenta valsts čempione 4x400 metru stafetē, lai arī daļu vasaras sezonu bija jāizlaiž traumas dēļ, kā izrādās, Patrīcijai 2018. gada sezonā pieder U18 grupā labākie rezultāti 300 metros un 400 metru distancē. Ļoti daudz sasniegumu visiem sportistiem, un kā nākamā mums ir Katrīna Daņīlo, futbols skolas meita sastāvā 1. vieta Latvijas čempionātā 1. līgā, būti 14 vārdi, Latvijas meita čempionātā U14 grupā 3. vieta, devīja sieviešu U15 izlasē Baltijas kausā 1. vieta. Un Auguste Felicite Romanovska, tātad basketbols. Eiropas meitiņu basketbola līgā 2. vieta un tika atzīta par komandas labāko spēlētāju. Latvijas jaunas basketbola līgā 3. vieta. Tātad, lai nekavētu laiku, tā ir visnotaļ jaunā sportista, par kuru arī šķiet visvairāk tika stāstīts, un tā ir Patrīcija Sarmola. Tātad ierādīsim, kā tad te viss notiek. Šeit mums skatojas video tāds X faktors un skaisto fonu, tad aicināšu kopā nopildēties.
Tā lai mums smuka bilde uz nāko nomināciju, tātad labākais jaunais sportists. Kā pirmais mums ir Ričards Fuchs, jaunieci šogad brauca gan stāvus, gan sērgs vadāmo ūdens motociklu klasēs, kas Latvijas mērogā ir diezgan neierasta prakse. Sērgs vadāmo motociklu klasē aizvadīti gan Latvijas posmi, gan arī daži posmi Igaunijā un Ziemeļvalsts čempionātā, kuros arī tika izcīnītas godalgotas vietas. Stāvus vadāmo ūdens motociklu klasē nobrauca visus Latvijas čempionāta posmes kopvērtējumā ieņemot trešo vietu Sky junior klasē. Tā nākamais nominācijas mums ir Edvards Ševits, Mikeļs Ševits. Es atvienies, es teicu šeit, esmu pirmo reizi, bet es ceru, ka jūs man piedosiet, ja nav, kur izruna nebūs tā pareizākā. Veiksmīgi startējis pasaules kausa izcīņas kosmos Austrijā un Vācijā. Ir iekļauts Latvijas junioru jauniešu izlasē 2018. Gada ziema bija pirmā sezona, kur Edvards startēja pasaules mērogas sacensībās. Austrijā pasaules kausā Edvards izcīnīja trešo vietu starp jauniešiem. Austrijā un Vācijā tika izcīnītas divas trešās vietas divnieku ekipāžu konferencē arī jauniešu vecuma grupā. Kā nākamais Bruno Vanaks BMX, Baltic Sea Cup kopvērtējumā pirmā vieta. European Cycling Union Eiropas kausa 8. posma fināls un Eiropas čempionāts Sariens Francijā otrā vieta. Kā nākamais Artūrs Numurs, cienīgi izskatās velotresējas arvien biežāk kā pjotus piedestālu. Latvijas čempionāta kalnu riteņbraukšanā pirmā vieta, 7 MTV maratonā 7 posmi un 2 MTV maratonā 5 posmi pirmā vieta. Cerību kausā šosejas riteņbraukšanā 5 posmi un pirmā vieta. Artūrs Numurs. Garkalnes Patrioti. Veiksmīgi nes Garkalnes vārdu hokejā. Garkalnes Patrioti spēlēja īsteni sava novada Patrioti. Šī sezona ir iesākusies ļoti veiksmīgi un pēc diviem spēļu apņem. Otrās līgas komandā ir stabila pirmā vieta līgā, kā arī trešās līgas spēlētāji stabila saglabā vietu trīniekā. Kā arī Garkalnes Patrioti katru gadu sporta laureātā kārtīgi atbalsta savus sporta biedrus citos sporta veidos. Tā ir? Ir pareizi! Iesils, beigsies tā sausā runa, vai ne? Kā nākamie man rādās... Jā, vīriešu petanku strīnieks Warriors, Latvijas čempiona vīriešu strīniekiem, Baltijas kausā trešā posma, starptautiskajā turnīrā Martin Winter kausa uzvarētāja Lietuvā, starptautiskajā turnīra Līgo kausa otrās vietas ieguvēja Lucausalā, starptautiskajā ziemas turnīra Ziemassvētku kausa uzvarētāja Kauņā. Turamies pie nākamās komandas. Nākamā komanda tad Garkalnu Livonija sieviešu regbija komanda un arī Garkalnu Livonija vīrieši. Par sievietēm! Alos, alos, ja? Pietiesi skaļi, ja? 2018. Gada sezonā regbija kluba Livonija sieviešu komanda priecēja lieliskiem sasniegumiem Latvijas regbija 7 čempions. Meitenes uzvarēja, nezaudējot nevienu spēli čempionātā. Latvijas regbija 7. Kausa ieguvējas starptautiskajā turnīrā Carberry Science Anglijā regbija dzimtenē. Meitenes ieņēma otro vietu Latvijas pludmales regbija vicečempionis, pludmales regbija turnīra Eirocup Jūrmala vicečempionis. Zaudējā tikai fināls spēcīgākajai Kasaņas vienībai, kuru grupa spēlēs tika uzvarēta. Tāpat meitenes devušās palīgā regbija 7. Izlasē un ar Latvijas pludmales regbija izlases izcīnījušas bronzas medaļas Eiropas čempionātā.
Par tur otru Garkalns Livonija 2018. Gada regbijas klubam Livonija bijis panākumiem bagāts. Klubu vīriešu komandi iegūst dažādus titulus. Baltijas regbija 15 līgas čempioni, Latvijas regbija 15 kausa ieguvēja, Rīgas kausa klubmalas regbijā ieguvēja, Latvijas regbija 15 vicečempioni, Latvijas regbija 7 kausa vicečempioni. Tāpat Livonijas spēlētāji aktīvi ņēmuši dalību visās Latvijas izlases regbija. Regbija 15, regbija 7 un plūdmales. Īpaši jāuzteic F7 izlases, kura abos posmos livoniešu skaits izlasē sastādīja vairāk kā 50%. Te ir tiešām kārtīgi, bet zin kā, ja tu visu nepateiksi, tad mēs tam kaut kas atpainosies, vai ne? Iceļuši ar priādu, zin kā, es tāds plāniņš taču, vai ne? Dodamies tālāk! Tālāk... SKM Upes ciems, klubs, kas ļoti nopietni nodarbojas ar bērnu un jauniešu iesaistīšanu sporta aktivitātēs, un mums ir vēl, vai ne? Jā, basketbola klubs Vecie Runči, kā vienmēr mūsu Garkalns... Kā tad jūs sauc īstenībā? Pārējie! Kādi? Pārējie Runči! Nu, mēs tu zikā, kā es saku, tehnika pieļauj, vai ne? Tad... Komandas kapteiņš vai rīkst? Komandas kapteiņš vai rīkst? Basketbola klubs Varenie Runči! Kā vienmēr mūsu Garkalns veterānu basketbola komanda ir izcīnījusi vairākas uzvaras dažādās vecuma grupās Latvijas čempionātā un piedalījušies pasaules čempionātā. Garkalns patrioti! Sākums ķemiņš! Un uz bildi, protams, šis te arī divas lietas. Kur mums te aplausi palika? Baigi negaidīt, godīgi saprot. Bet jā, tie, kas nezina, Garkalns patrioti, jau hokeju nodarbojās. Mūsu novadā mēs šo sportu, tā teikt, attīstam jau 11 gadus. Liels prieks, ka katru gadu kaut kas attīstās, un mēs jau tagad otro sezonu esam spējīgi nokomplektēt divas komandas. Kopā tas ar 40 cilvēkiem, kas aktīvi nodarbojuši no sporta veidu. Liels prieks, ka šeit vēl atnāk arī uz mūsu spēlēm līdzjūtēji, un tas ļoti skaļi atbalsta. Parasti ir skaļāk, vai ne? Liels paldies visiem, kas arī atbalsta mūsu spēlēs. Liels paldies spēlētājiem, kas ārpus savu regulārā laika atrod arī laiku šādām nodarbībām vēlos vakaros un brīvdienās. Kopā mēs varam uzvarēt. Paldies! Un šajā nominācijā ir arī vairāk nominanti un gada treneris. Kā pirmais no nominantiem mums ir Ieva Korste. Jau 9 gadus vada Garkalns no tenisa klubu Garkalnas tenisa skola, kurā šobrīd darbojas 40 bērni un 30 pieaugušie. Treneri var raksturot kā aktīvu, sabiedrisku, uzņēmīgu un pozitīvu attieksmē pret savu darbu un cilvēkiem. Par viņu var droši teikt, nav tukšu salmu kūlējs, bet kārtīgs darītājs. Treneri ir profesionāli savā darbā, par ko liecina viņas audzēkļu paveiktais un labie rezultāti. Treneri veic nozīmīgu sociālo funkciju, Garkalns no iedzīvotāju kopienas stiprināšanu, sadarbību, komunikāciju, motivēšanas funkciju veicina gan bērnus, gan pieaugušos sportot, līdz ar to atbalstīt veselību dzīvesveidu. Prieks redzēt, ka viņa iedrošina mēģināt spēlēt tenisu arī tos, kam liekas, ka nesanāks. Dodamies tālāk, aplausus! Jānis Lapsiņš, sasniegums 2018. Gadā, Eiropas kausa komandu kopvērtējumā 3. vieta, Latvijas čempionāts komandu kopvērtējumā 1. vieta, Eiropas čempionāts Bruno Manaks 2. vieta, Eiropas čempionāts Edvards Tūters 4. vieta, Eiropas čempionāts Mikus Freimans 5. vieta, Pasaules čempionāts Viestures Moros 5. vieta, Eiropas kausa Mikus Freimans 1. vieta, Viestures Moros 1. vieta uz Baltijas kausa 3 sportisti izcīnīja zelta, Latvijas čempionāts zelts reiz 2, sudrabas reiz 1 un bronza reiz 1. Vienās medaļās. Vienās medaļās, vai ne? Viss ir kārtīgs kalums, vai ne? Ainārs Bagātskis.
novadnieks, kuru mēs ļoti, ļoti labi pazīstam un kuras sasniegumus trenera darbā nav iespējams pārskaitīt. Tie ir uz vairākām lapām, tāpēc īsi un konkrēti daudz pavisam piekārši, vai ne? Dodamies tālāk, gana treneris Uvis Helmanis, basketbola treneris, kurš ir mūsu novadnieks. Uvis no veiksmīgā Latvijas izlases basketbolista ir kļuvis par labu treneru un turpina pilnveidot savu meistarību trenera darbā. Kā nākamais nominants mums ir Gatis Zankovskis, ļoti aktīvi iesaistījies bērnu un jauniešu trenēšanā futbolā. Paši mazākie, iesākot treniņus no nulles, ir jau paspējuši 2018. Gadā piedalīties sacensībās un izcīnīt godalgotas vietas. Un tā 2018. Gadā treneris ir Ieva Horste. Bet to bildēties šeit pie sienas kāpēc, jā. Atbalstītājs 2018. Nu ko, kā pirmais no nominantiem mums ir... Man patīk bilde, lieliska vai ne? Lielisks attēls, lielisks portrets. Rolands Zujevičs. Pareizi Zujevičs vai Zujevičs? Zujevičs, jā. Rolands Zujevičs. Priedes Krogs vadītājs, kurš vienmēr palīdz nodrošināt visos novada notiekošajos sporta un kultūras pasākumos ēdināšanu. Cilvēks, uz kuru vienmēr var paļauties pats situācijās, ja paziņos stundu pirms sacensību sākuma. Vienalga palīdzējas nodrošināt pasākuma norisi. Kā nākamais atbalstītājs mums ir Upes ciema Warriors klubs, kurš organizēja jau vairāk kā 10 gadus vecāko regbiju turnīru Baltijā un Baltijas jūras reģionā. Organizēja lielāko pedagus turnīru Baltijas valstīs, Skandināvijā un bijušajā PSRS teritorijā. Dodamies tālāk. SJA Garkalne Racing vairākus gadus ir organizējusi un atbalstījusi autosporta sacensības novadā. 2018. Gada pavasarī autotrasa pārtrauc uz laiku savu darbību, bet klubuši ir gatavi darboties pie jaunas autotrasas izveides. Organizētie sacensību posmi ir atzīti par vieniem no labāk organizētajiem Latvijā. Klubs arī darbojas kā autosportistu klubs un komanda. Uģis Ozoliņš. Viens no tiem visiem esot viņš, kluss un ļoti enerģisks sportists. No darba brīvajā laikā aktīvi nodarbojas ar vieglatlētiku un pludmales volejbolu. Aktīvi iesaistījies novada pludmales volejbola dzīvē un organizēšanā. Ir reaminējis pludmales volejbolu novadā. Nežēlo savu brīvo laiku, lai palīdzētu gatavot volejbola laukumu sacensībā un tos organizēt. Vienkārši, kā šeit uzrakstīt, kaps lokā kliedzot foršs džeks. Sportisti, protams, ir jāsaka tā, ka diemžēl, kāds tajā valstī mums ir, kad sportisti vienmēr ir grūti kaut ko sasniegt bez finansējuma, tam līdzīgām lietām, bez atbalstiem. Un, manuprāt, šī tā ir viena no nominācijām, pie kura vajag īpašs aplausus. Cerams, ka tajā lielajiem burtiem nepaņem brīlus. Kapslokā, kapslokā. Dāmas un kungi, 2018. Gada atbalstītājs Uģis Ozoliņš. Nu, bildi arī jāuztaisa.
jau tik skaļi nerunāt, taču bija tekstā rakstīts, ka kluss Džekas. Nu, tad jau tā vienkārši. Pirmkārtām apsveicu jūs visus ar pagājušā gada panākumiem, lielākiem, mazākiem, un paldies, ka jūs visi esat šeit. Par pludmales volejbolu runājot, jā, vasara, ceļš pagājušā gada bija vienkārši unikāla, un kā saka, nu pludmalē vajag četras džekas vai četras cilvēkus uzspēlēt bungu, nu viens ir, kaut kā bija jāmeklē tie nākošie, nu tad sāku rakt, un kā pie mums saka, nu pats gar zemi, pilna mutra zemi. Lai jums sveicās 2019. gadā! Tātad, un nākamā nominācija ir par mūža ieguldījumu Garkalnes novada sporta attīstībā. Tu esi gatavs, jā? Man tur nekas nav jālasa, man jāsauc vienkārši cilvēks, vai ne? Nu, nē, nu, tur ir tā, ka tur ir īsi, kodolīgi un vienkārši, vai ne? Te viss ir ielikts. Jūs noteikti šo cilvēku zinat, man ir tikai vārds. Man te čukst, ka šis cilvēks nav šobrīd uz vietas. Nav viņš Latvijā. Viņš ar ģimeni ir izbraucis, es pienācu pie mikrofonu, lai nosauc. Sorry. Viņš ir izbraucis ar ģimeni un ir ārpus Latvijas, atlūšās, un tas mums ir Henrijs Freimanis. Vēlīdzi viņam skaļus aplausus. Skaitiem un visa pārējā Daiņā dzimuma sportistu skaits bērna novadā ir pieaudzis. Un arī šeit nominantes ir gana daudz. Un kas tad mums ir pirmā? Pirmā no nominantēm mums ir Zane Ķelbe. Aplausus viņai! Katalnes FTV riteņbrautēja komandā ļoti sekmīgi ir iesaistījusies. Kā nākamā mums ir Sintija Semeņkava. Sporta kluba Krīķi jātnieku sporta pārstāve un ir starp līderiem Latvijā. Jā, gan sportisti ir pelnījuši aplausus, vai ne? Pie katra. Ja es runāju, jūs plaudējiet pāri, jūs esam mierīgi. Jā, paldies. Ja jūs jūtat, ka jūs gribat, tur aplaudējat, plaudējat. Kā nākamā nominanta mums ir Ilze Dobrovska. Kā manas sporta trasējas bieži ir uzvarētāja vidū.
Aija Putniņa. Milzīgi loma skolēns vārklās piedara mums lomniecei, patreiz Bulgārijas kluba, tērētiekā Viškolts spēlētāji. Kā nākamā? Lilita Ābelīte, viena no Latvijas 2018. gada labākajām etapistēm Latvijā. Pirmā vieta Latvijas čempionātā jaunajā dubultspēlēs, otrā vieta Latvijas čempionātā sieviešu dubultspēlēs, otrā vieta Latvijas čempionātā tirra vingrinājumā. Speciāls veids, lai noteiktu precizitāti. Tas man ir iekavās rakstīts. Jā, kaut kā tā. Nu, šogad kāda labākā sportiste? Ābelīte Lilita. Nedaudz cilvēks, kur tas X faktors, kā mēs sākumā runājām. Kā pirmais pretendents šajā nominācijā ir Edgars Silovs. Pētāpīs Latvijas čempionāts jaunajā dubultspēlēs, Latvijas čempionāts vīriešu dubultspēlēs, Latvijas čempionāts vīriešu trīniekiem, Latvijas čempionāts tirra vingrinājumos vīriešiem, Latvijas čempionātā trešās vietas ieguvējis vīriešu vietspēlēs un Latvijas nav starptautiskā turnīra uzvarētājs trīniekiem Helsinkos. Kā nākamais nomi... Ah, jūs neaplodēt? Aplodēt, aplodēt, jā! Turpinam aplodēt arī Sandri Kļaviņa. Enduro, Latvijas čempionāts Enduro otrā vieta, Latvijas kalns Enduro otrā vieta, Latvijas kalns Enduro sprintā otrā vieta un Latvijas Enduro krosa čempionātā otrā vieta. Dodamies tālāk, kā nākamais pretendents mums ir Mārtiņš Kristons. Tāpēc uz sportā pirmā vieta Latvijas čempionātā, Eiropas čempionātā, bezsniega apstākļos 7. vieta un pasaules kausa kopvērtējums bezsniega apstākļos 1. vieta. Artis Biezais, arī viņš tur kaut kur iekšā sēž. Latvijas autofederācijas Volkrīt Zemes kausā 3. vieta. Jā, tas ir tas, kas man uzrakstīts, īsi ko noliek kaut kas. Tā, pavisam vienkārši. Un turpinam aplaudēt Pēteris Malonīste. Ieruslētika. Latvijas čempionātā 3. vieta tālēkšanā. U23 čempionātā 1. vieta tālēkšanā. Eiropas U23 čempionāts 28. vieta. Un pasaules studentu universitātē 3. vieta. Arī divas. Pagājušajā gadā sporta laureāts neesmu es, bet mēs esam pieti. Šie ir divi mani līderi, kas ir divi līderi, kas ir arī pasaules kausa ieguvēja pagājušajā gadā. Šo es gribēju rādīt piemēru mūsu kolēģiem no jātnieku sporta. Tātad gada sportists 2018. Artis Biezais. Tāpēc jā, pirmkārt, liels paldies Gergals novadomē. Paldies!
Mēs ir tālumā, mēs sākas visu galvā.